Pēc konferences Viktors Morozs, galvenais treneris, trenē lūdzu jūsu vārdu par spēli. Diemžēl zaudējam divus punktus šodien, bet vispār nav ko pārmest spēlētājiem. Spēlējam ļoti labi, manuprāt. Bija ļoti daudz iespēju. Bija jāiziet otrie vārti, pēc tam trešie, ceturtie. Bet, diemžēl, viens sitiens pretiniekam es pat neatceros, ka bija kādas iespējas, jo aizsardzība, kā arī uzbrukuma, spēlējam ļoti labi, un tās soda sitiens viņam atviegloja to iespēju iesist. Trāpīt vārtu rami, un, diemžēl, viņi arī iesita. Nekas, virzīsimies tālāk, ja, cīnīsimies, nekas nav beigts. Viktor, laikam jau tikai atbildēs to jautājumu, tomēr otrais puslaiks ielaist vārta, vai kaut ko bija arī, ko varētu labāk izdarīt pie mēs nospēlēt, vai viss bija pareizi un vienkārši nepavēcies? Ja mēs neiesietam, tad tas nozīmē, ka nebija viss pareizi izdarīts. Ja tagad grūti jums pateikt, manuprāt, bija jāiesiet, bija kaut ko jāizdarāt vēl labāk, bet nebija daudz laika. Futbols bija ļoti aizraujošs, ļoti labi ātrumi bija, un pat skatoties uz tablo ieraudzīju, ka jau ir 72. trešā minūte. Jau biju kā ļoti iesaistīts spēlē. Vēlreiz atkartošu, ka ja neiesitam, tad ne līdz galam visu pareizi izdarījām. Teiksim, tie jāsardzīt darbībās, es biju lielākoties kārtībā, ne? Teiksim, tā, ka par zemu spēlē, kā gribēja to darāt? Mēs zinām, ka pretinieka galvenais trumpis ir ātrā pārējā no aizsardzības uzbrukuma, bet spēlējot ar bumbu, viņam ir ļoti daudz problēmu. Ja, mēs gribējam arī to izmantot. Ja. Nebija tā, ka spēlējam tikai tā, jo gribējam arī spēlēt ar bumbu, to arī izdevas. Tas nozīmē, ka gribējam būt daudzveidīgi. Domāju, ka tas šodien izdevās, nebija pretiniekam nekādu izredžu kontratākos. Nu, jā, bet rezultāts, diemžēl, ir tāds, kāds ir. Jūs to atceries pēdējo reizi, kad ar ko esi vārds? Jā, atceros. Laikam Valmiera tā bija. Bet visiem uzbrucējiem, gan un arī Darko bija, ir tādi epizodi, ka viņi nevar iesist. Ir tādas problēmas, bet šādas situācijas ir tikai viens, ko viņi var izdarīt, strādāt. Ja, un vispār pretenziju pret to, kā Darko strādā, kā viņš šodien spēlē, man vispār nav. Ja. Diemžēl tikai neiesita. Viņam bija ļoti laba iespēja. Viņš darīja visu pareizi. Kad šī iespēja, kad Mahnovskis ļoti labi darbojas. Ja, bet kaut kur neveicās, bet mēs ticam viņam, viņš to zina. Ja, un ceru, ka drīz sitīs. Tāpēc es domāju, tad drīz arī prasīt tāpēc, ka nu, šī kā pusotru mēnesi vēl nav būs vārds, bet ir daudz piespēju, daudz ir relatīvās piespēlēs, ir priekšs mačos. Teiksim, viņam to golu dēļ bija kaut kāds pārliecības problēmas, un domāt, ka komanda uzvarēja, ja pats piespēles dalīja, bija produktīvs, vismaz tādā ziņā viņam arī pārliecības ziņā viss bija kārtībā. Nu, mums ir mērķis, ja, mēs strādājam pie tā, mēs gribam uzvarēt katrā spēlē, un ja tu esi adekvāts cilvēks, tu saprati, ka vienmēr galvenais ir komanda. Protams, kā uzbrucējs viņš grib iesist to vārtus, bet ja uzvar komanda, tad, protams, tas jau ir labi. Ja? Tā, par pārliecību, protams, ka jābūt vārtiem, tad būs atgriezīsies tā pārliecība. Es esmu pārliecināts, ka tas notiks. Drīz notiks. Šim, ko viņš izgāja tikai pašās beigās uz maiņu, viņš, teiksim,
Nebija gatavs, vai tas bija tikai sportisks lēmums, kāpēc viņš tik maz spēlē? Viņam ir liels, neliels savainojums, jā, un gribam pietaupīt, neriskēt, jo mums vēl ir daudz spēļu, un mums, tā, mums šim būs vajadzīgs. Rīga rūšo, nezinu, augšu lāks, nezinu, es skaties vēl tās, mums bija nesalā vietasmā vadībā, jo uzvarēs tie mums 5 punktu starpā, kur tu redzēji, būtu reālāku iespēju, kur Rīga var zaudēt punktus, izņemot, un, protams, bez derbījumiem, un viens spēlē vairs nepietiek. Tagad es negribu par to domāt un runāt, jā, un cerēt uz kādu komandu, kas var vinnēt Rīgu. Mēs vienkārši, mums ir jādara savs darbs, jā, un tad skatīsimies, kā tas viss būs. Sāksies arī kausa, varbūt var pakomunēt vispār, vai tu esi paskatījies jau kādu alus spēli, un vai tu var pakomunēt arī, tiksim, cik stipri sastāvs, kā tas ir kausa, vai tu man višķi mums tā galvenā prioritāte? Jā, es diezgan labi zinu, vēl atceros to pirmo līgu un arī Daugavu vai arī Audu. Tur ir daudz spēlētāju, kuri spēlēja pirms divam, trīs sezonam. Un vēl ir daži spēlētāji, ar kuriem es strādāju. Tur strādā labs, manuprāt, perspektīvs speciālists, ar kuru ļoti daudz kontaktēja Sergejs Kožuns. Jā, un protams, zinām, ka tā ir, tur ir ļoti daudz spēlētāju, kuri spēlē arī Rīgas dublieros vai 18 komandā. Nu, ir tāda izlūze, spēlēsim, bet kas attiecas uz prioritātēm, tad pagaidām tagad tā izskatās, ka prioritāte mums ir čempionāts. Ja, bet nekas nezin, kas notiks rīt.